Vasaras sākumā policija sākusi kriminālu procesu par krāpšanu Eiropas fonda finansētos projektos, kurus administrē lauku atbalsta dienests. Izrādījās, ka kāds uzņēmums Eiropas projektu ietvaros lauksaimniecības un celtniecības tehniku pārdevis par krietni uzpūstām cenām, bet starpība klientam izmaksāta skaidrā naudā. Šī lieta gājusi plašumā nu jau tiek pārbaudīta nevairs viena, bet jau četru uzņēmumu rīcība. Savukārt pār kontrolējošo iestādi lauku atbalsta dienestu aizdomēna nav kritusi. Un visticamākais šo un citu iemeslu dēļ dienestā briest pamatīgas pārmaiņas. Un par tām plašāk Inga Šņoras sižetā. Aizvadītā vasara bijusi pietiekami karsta zemkopības ministrijā, kur domāts, kā mazināt korupcijas riskus lauku atbalsta dienestā. Tā ir iestāde, kas administrē simtiem miljoniem latu lielus līdzekļus, un šeit domāts līdz izdomāts, ka ja nevar rotēt ar cilvēkiem, tad var to darīt ar viņu pienākumiem. Lauku atbalsta dienestam 2007.–2013. Gada Eiropas fonda plānošanas periodā pavisam uzticēti vairāk nekā 2,5 miljārdi eiro. Vidēji gadu lauku atbalsta dienests sadala aptuveni 0,5 miljārdu eiro, jeb 370 miljonus latu. Iestāde ļoti ietekmīga, bet tās mieru šovasar satricināja sanāksme ar zemkopības ministres dalību, kur likti akcenti korupcijas un krāpšanas novēršanai un nolemts sākt rotācijas. Aizvadītajā nedēļā ar pienākumiem apmainījušies divi dienesta direktores vietnieki un tāpat notikšot arī reģionos. Mans politiskais uzstādījums bija lai mēs izvairītos no dažādām neadekvātām rīcībām. Un tad mēs sēdējām un domājām, kā mēs varētu sākumā, mēs domājām, ka varbūt mums vajadzētu rotēt starp pārvalžu vadītājus. Bet, protams, tas izmaksā pārcelšanās un katru dienu, teiksim, 50-60 km benzīna izmaksas, tas arī maksā. Tad mēs nonācām pie secinājumiem, ka mēs varētu, labi, nerotēsim pārvalžu vadītājus, bet mēs varētu iekšēnē mainīt cilvēkus, kas nodarbojas ar konkrētu funkciju, uz citu funkciju. Tā kā šī perioda fondu nauda iet uz beigām un cīņa par līdzekļiem kļūsi sīvāka, nolemts veikt arī projektu vērtēšanas rotāciju. Tas ir zemgalēji iesniegtos projektus vērtētu, piemēram, Vidzemē, lai izslēgtu ilgstošas pazīšanās efektu. Es neteiktu, ka mums bija brāziens no ministras, bet bija runa par to, ka, teiksim, šīs ir beidzamās kārtas, kā jau mēs visi zinām, teiksim, periods iet uz beigām, un interese šeit ir ļoti liela, teiksim, par šo naudu, teiksim, un pārsniegums ir liels, tāpēc, teiksim, kopīgi pārunāt, lai nerastos nekādu šaubu ēnu, jo nekādu faktu, teiksim, par to, ka kaut kas tam līdzīgs būtu nav, mēs nolēmām, kad mēs, teiksim, pieņemsim Ziemeļkurzemē visus iesniegtos projektus beidzamajās kārtās, mēs, kā piemēram, atdodam vērtēt Viduslatvijai. Atsevišķās lauku atbalsta dienesta reģionu pārvaldēs pārmaiņas uzņemtas ar vāju slēptu sašutumu. Publiski par tām līdz šim paziņots nebija. Un tikpat neskaidri ir patiesie iemesli, kas izsaukuši šādas pārmaiņas. Viena no versijām ir, ka viens otrs lauku atbalsta dienesta darbinieks palīdzējis rakstīt projektus Eiropas naudas kārotājiem un pēc tam piedalījies to vērtēšanā. Pie rokas gan neviens nav pieķerts. Nē, tāda lieta mums nenotiek, nav mums tādu faktu, ka mūsu darbinieki rakstītu projektus. Mēs tajā pašā sanāksmē arī runājam par šo, ka tas ir absolūti nepieļaujami. Absolūti nepieļaujami, ka lauku atbalsta dienas darbinieki raksta projektus. Un tā arī tas, faktiski, lai izvairītos no šādām iespējām, mēs arī runājam par to, ka projekta pēdējā lappusē vajadzētu parakstīties. Tam, kas to izstrādā, vai arī pats zemnieks tad uzskata, ka viņš uzstrādājas, tad pašam zemniekam arī būtu jāatbild uz visām tām lietām, kas tajā projekta pietiekumē ir rakstītas. Iespējams, ka notiekošais ir arī reakcija uz pavasarī sākto kriminālu procesu. Tas atklāja, ka kāds uzņēmums Eiropas finansēto lauksaimniecības tehniku pārdod par uzpūstām cenām, bet iegūto starpību skaidrā naudā atdod pasūtītājam. No aizdomas krīt jau uz četriem tehnikas izplatītājiem. Šajā lietā izmeklēšanu veic policija, bet lauku atbalsta dienestā, kas uzrauga projektu īstenošanu, uzsver, ka viņi lietu palīdzējuši atklāt.
Tiesa gan potenciālas pārbaudes var nākt arī no citas puses. Ar iesniegumu korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā vērsies zivju konservu ražotājs Ivolga, kas jau gadu cīnās par atbalsta maksājumu saņemšanu. Šis uzņēmums ir mūsu klients. Viņš rakstījis, ar mums ir viņu bijusi, teiksim, ilgstoša saraksta. Un šis, teiksim, šī viņa sapratne, teiksim, par projektu īstenošanu un kas ir, teiksim, atbilstoši īstenots un mūsu sapratne, teiksim, vai kā īstenot citi pretendenti ir atšķirīga. Arhīvos pieejamās ziņas liecina par uzņēmuma neviennozīmīgu reputāciju, bet tā pārstāvs atklāja, ka KNAB nav vērsies par neseņemtajiem maksājumiem, bet gan notikumiem, kas šo procesu pavadījuši. Mums parādījās cilvēki, privāti personas, kuras teica, ka viņi var atrisināt problēmas ladā, attiecīgi samaksa, teiksim. Jā. Mums, teiksim, viss ir likumīgi un mēs uzskatām, ka mums ir viss ir atbilst pēc līguma un mēs neuzskatījām pa vajadzību un pat nereaģējām uz tādiem piedāvājumiem. Viņiem bija dokumenti, kas var būt tikai pieejami kontrolas dienestam, fotogrāfijas. KNAB apliecina, ka pārbaude ir uzsākta, bet neko vairāk arī neatklāja. Tāpat kā to, vai ir pamats lauku atbalsta dienestā amatpersonām pievērst pastiprinātu uzmanību. Lauku atbalsta dienesta reformām jābūt pabeigtām līdz šā gada oktobrim, bet kāds būs to devums un vai to pamanīs lauksaimnieki, ir grūti pateikt, jo neraugoties uz visu iepriekš minēto, gan Zemkopības ministrija, gan paša lauku atbalsta dienesta vadība uzskata un uzsver, ka iestāde jau šobrīd ir viena no labākajām Eiropas fondu dalītājām un uzraudzītājām.